Mēs esam ar tevi. Rietumu radio sadarbībā ar Bērnu slimnīcas fondu, Pusaudžu resursu centru un autonomu Sixt rīko garīgās veselības mēnesi ar mērķi izveidot depresijas un pašnāvības risku novēršanas programmu Liepājā. Atbalsti arī tu. Vairāk informācijas rietumradio.lv. Rietumu radio. Atspirdzinies. Pareizs laiks ir 18 minūtes pāris sešiem un mēs noslēdzam nu, tādu pirmo pusnedēļu šajā kampaņā, ko šonedēļ iesākām. Mēs esam ar tevi. Kampaņa ilgs līdz pat jūlija beigām. Plašāku informāciju par to varat atrast mājaslapā rietumradio.lv. Tur ir visa nepieciešamā informācija, bet kā jau daudzkārt esmu to pieminējis, mēs šīs kampaņas laikā ne tikai sarunāsimies ar dažādiem ekspertiem, lai aktualizētu šādu te, nu tomēr diezgan noklusētu tēmu sabiedrībā, bet mēs arī esam lūguši brīnišķīgus mūziķus talkā, lai nu, sniegtu tādu kā muzikālu terapiju. Un šovakar, piekdienas vakarā, Rietumu radio studijā, jāteic, ne pirmo reizi, ir tāds brīnišķīgs tandēms, kas nu jau 10 gadus aptuveni kopā strādā, vairāk pat, jā. Jānis Strasts un Igo, jeb Igo un Jānis Strasts. Sveicināti! Ir mīlestība. Ir reizi plus. Kādēļ ne? Es tā saprotu, spriežot pēc dažādām publiskām aktivitātēm, jums šis te, nu, tā sacīt, pēc pandēmijas laiks ir, nu, aizgājis ļoti aktīvi. Jūs braucat no vieniem koncertiem uz otriem koncertiem un ne tikai koncertēt, bet arī ierakstat dziesmas. Tā patiešām ir kā no malas izskatās, ka jums ir ļoti aktīva darbība? Kā nu kuram? Es domāju, katram viņš ir tik darbīgs, Cik patiesībā mēs katrs esam bijuši gatavi tam periodam, kad atsāksies kaut vai minimāla iespēja muzicēt. Un, nu, man pienākumi ir diezgan daudz un jāsaka, ka vienmēr nepietiek laika un pietrūks naudas. Tas... Jā, bet par to... Pēc pandēmijas laika, ko tu teici, bet patiesībā arī tajā smagajā ierobežojuma laikā mums netrūka darba. Kā jau tu minēji par dziesmas ierakstu, mēs strādājām pie mūzikas ierakstīšanas, mēs tāpat arī sniedzām koncerts, un viens no tiem bija arī ikvienam internet lietotājiem pieejams tiešsaistē, un bija brīnišķīgs koncerts, tepat Liepājā, Kultūras namā Viktorija. Bez publikas. Bez publikas toreiz, jā, un ar lielisku tādu tehnisko sastāvu, kas nodrošināja gan gaismu, gan skaņu un skatuvi. Un, manuprāt, tas bija tāds veiksmīgs pasākums, un cik es saprotu, tā bija pasākuma sērija ar dažādiem māksliniekiem. Bet nu tomēr... Koncerts bez publikas, kā vispār ir māksliniekam koncertēt bez publikas? Nu, studijā strādā tas ir kaut kas cits, manuprāt, bet koncertēt. Esmu dzirdējis dažādas viedokļus. Kā jums ir kādas sajūtas? Nu, es teiktu, ka māksliniekam ar jau pieklājīgu stāžu kaut ko darīt studijā, kurā ir tikai kameras, tā ir pierasta lieta. Tas ir principā... Jā, tu spēji abstrahēties, tu spēji redzēt, sajust savu skatītāju un vienalga skatoties kameras virzienā, tur galā rezultātā sajust to savu skatītāju. Tas ir varbūt nepieredzējušam cilvēkam, kurš ir redzējis tikai skatuvi, pēkšņi nokļūt tukšā zālē, kur ir tikai kameras, tas varētu būt jocīgi. Jā, bet, nu, jā, manā gadījumā tas nekas dīvains nebija. Nu, Igo lika arī skatītājiem dziedāt. Tai puskameras, jā. Tā kā... Viss ir kā pierasts. Jā, nu.
Bet šī te atgrieziniskā saite jums šajā laikā nepietrūka, nu, kas ir no zālē sēdošajiem skatītājiem? Protams, ka tas ir svarīgi un tāds diezgan liels periods bez aktīvas koncertēšanas. Protams, ir mazliet, tas ir tāds dīvains stāvoklis māksliniekiem, kuri ir pieraduši katru nedēļu uzstāties un publikai un uz dažādām skatuvēm, dažādos formātos, dažādos pasākumos. Bet viss jau ir līdzsvarā, tas tāds savienoto trauku princips un cik es zinu ego un tāpat man arī šis periods bija ļoti darbīgs un piepildīts. Tā kā... Jā, nu tā lieta, ja tev gluži vienkārši nav koncertu 3 mēnešus, tad repertuārs, kurš ir bijis galvā apritē un protams, ka neviena programma ar ģitāristiem es spēlēju vienu veidu programmu, ar Jāni mēs spēlējam kaut ko citu un ar citu kādu pianistu vai citu sastāvu, tā ir atkal nedaudz savādāk, atkal niansētāka programma. Un normālā laikā tas viss ir apritē un ir vajadzīgs varbūt kāds viens skaņas mēģinājums, īsts mēģinājums vispār pirms uzstāšanās šī gadījumā. Jau pirms pirmā koncerta pēc 3 mēnešiem nekā nedarīšanas vajadzēja visu programmu spēlēt no sākuma līdz beigām, lai dabūtu atpakaļ emocijas, jo tā sajūta viņa jau saglabājās, ka tu jau zini, nosaukumi jau to galvā ir. Vai atcerētu uz zīlītes otro pantu, vai ne? Bet jā, bet zem tiem nosaukumiem ir vārdi. Un to viss ir jāatcerās. Pieminējāt arī šo te jauno ierakstīto dziesmu. Es pareizi saprotu, ka jūs šo te jauno dziesmu arī esat sagatavojuši šodien Rietumu radio klausītājiem izpildīšanai dzīvajā. Tieši tā. Nu ko, tad varbūt klausāmies? So
Igo un Jānis Strasts, Rietumu radio studijā. Jaunākais veikums, vismaz plašākai publikai nodotais ar nosaukumu Nenosaukts. Paldies jums par šo brīnišķīgo skaņu darbu. Es sacīju, jaunākais veikums, kas ir nodots plašākai publikai, bet vai top jau vēl kaut kas, kas vēl nav nodots plašākai publikai? Ir šis tas, kas ilgi top, bet kas lēni nāk, tas labi nāk. Tā kā ieceras ir un iestrādes mums ir. Jā, patiesībā tas, par ko Jānis runā, taps jau, es domāju, šīs vasaras laikā. Un kā dzejvols ir tapis pirms 3 gadiem, un tad pa lēnām arī ir tapināta mūzika tam visam klāt. Un esam bijuši gan kritiski un nesaudzīgi paši pret sevi, un es esmu mainījis gan vārdus, gan nianses pašā dzejolī, un Jānis ir mainījis arī melodisko un harmonisko materiālu, tā kā būtībā šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka tam ir jātop. Viss procesā, jā. Tā būs vienkārši dziesma, vai jūs te tagad runājat par kaut ko tādu... Jāsaka, ka tad, kad mēs ķeramies vispār klāt pie kaut kā, nedaram jau vienkārši radot mūziku, pārsvarā jau tiek domāts, ka šī dziesma varētu būt tā, kura patiks cilvēkiem, ar kur tu nodosi kādu šī brīža vēstījumu, cilvēkiem par to, kā tu pret to attiecies. Un, jā, dziesma, kura ir šajā tapšanas stadijā, ir ar īpašu vēstījumu, es pat teiktu, ar zināmu patriotisku vēstījumu. Tā kā gaidīsim. Jā, to mēs noteikti gaidīsim. Kad būs, tad arī redzēsim un dzirdēsim, kas tas ir tapis. Mēs arī noteikti Rietumu radio tam, kā sacīt, sekosim līdzi un iepazīstināsim klausītājus ar to, kas ir. Bet šajā sakarā minējāt tādu frāzi, ka bijāt ļoti kritiski un varbūt pat pārlieku kritiski pret sevi. Tas jums ir tāda normāla darba stadija, ka jūs esat ļoti kritiski pret sevi, vai tas ir, kā jums notiek darbs? Patiesībā jā, es tā nebaidīšos teikt, ka gan Igo, kur es esmu bijis klāt un līdzdalībnieks daudzu darbu tapšanā, un tajā skaitā tāda īsta kopdarbības meistarklase mums bija mūsu lielākais tāds apjomīgākais darbs, kurš tapa, ja nemaldos, 2010. Gadā, un tas bija cikls Uguns ar Igo vārdiem, un es rakstīju mūziku, un tas bija vesels process gada garumā ar darbu radot mūziku, ar darbu ierakst studijā un veidojot koncertu uzvedumu, kur bija iesaistīt ļoti daudz cilvēku. Un es vienu vēl ir iesaistīt. Mēs pateikt to, ka mēs nu pat nospēlējam šo programmu, atklājot Veiturnam, Jūrkalnē. 19. Gadā mēs vēl apbraukājām diezgan daudz Latvijas. Sešas pilnas zāles ar šo Uguns koncertu programmu un 11 Jā. Cilvēku sastāvā, kur ansambles post-etno grupa Veituri, arī faktiski ar koklēm, ar akustisko ģitāru, ar kārtīgu ģitāru, ar celmu bungām un stabulēm un ar kārtīgiem sitamiem instrumentiem, kur mēs faktiski tiešām arī paši baudām 2010. Gadā kārtīgi padarīt darba auguļus. Jā, un tas, ko es gribēju teikt, ka redzot, kā Igo strādā pie dziesmu vārdiem, noslīpējot, mainot, variējot darba procesā, lai sanāk maksimāli ideālo versiju, labāko, vienīgo patiesībā, vienīgo iespējamo variantu, kurš arī tiek beigās iemūžināts un kuru dzird cilvēku un novērtē. Un to pašu es varu teikt arī par mūziku, ka es cenšos vienmēr maksimāli
paškritiski pieeja tā lietai, cik nu tā subjektīva var. Protams, arī es klausos, ko saka mani kolēģi, draugi, un arī darbs ieraksts studijā, cik mēs esam strādājuši kopā, vienmēr tas ir bijis kolektīvs darbs arī par aranžēšanu, kur mēs, mums ir svarīgs arī bundzinieka, ģitārista viedoklis vai basģitārista vai skaņrežisora viedoklis, nerunājot nemaz par mums pašiem, jā, un tad no tā visa top tas unikālais, manuprāt. Pēc tam ir pašiem gandarījums, vai tomēr klausaties un liekas, tur vēl to varēja uzlabot un to varēja uzlabot? Pēc 10 gadiem vai pēc paprasī Igo, ko viņš domā par to, ko viņš, kā viņš ir iedziedājis tur 90. Vai vēl senāk 80. Gados, kaut ko viņš šodien ar šīs dienas pieredzi daudz ko darīt savādāk, bet mums tas ir tā brīža iemūžināšana, ar tā brīža pieredze, ar tā brīža sajūtām, ar tā brīža kontekstu. Nemainīgi kopš 80. Gadiem paliek tām sajūta, ka tu ieeji studijā un tu saproti, ka tas ir mazliet vairāk nekā mēģinājuma telpa un jāsaka dažreiz arī patiesībā noteikti vienmēr vairāk nekā koncertā izpildot to pašu dziesmu. Tu saproti, ka tā tev ir iespēja savu balsi, savu mācēšanu atstāt uz ilgiem laikiem. Un kā tas būs izdarīts, kā tu tanī brīdī pret to attiecies, vai ar pilnu atdevi to tu esi izdarījis, vai kaut kādā veidā ļāvis kādai kļūdai tomēr palikt. Nu, tā arī būs pēc 5 gadiem, pēc 10 vai pēc 50, klausoties to dziesmu. Es to sīkums izdzirdu. Nu jā, nu mūzika jau pārdzīvo cilvēkus. Es biežāk labu mūziku pārdzīvo cilvēkus. Un tā ir iemūžināšana, tā jau to arī sauc. Jā. Tādēļ ir tāda, tā kā sakāpināta atbildības sajūta vēl īpašāk, protams. Bet, ko es varu teikt, ka mums vismaz ir tā, ka nav būtiski, vai mēs uzstājamies uz lielas skatus, kur priekšā ir 5000 vai televīzija, kur ir daudz desmitu, vai 100 000 auditoriju, vai arī mēs uzstājamies nelielā privātā pasākumā 11 cilvēkiem tūplānā. Tas nemaina to atbildības sajūtu vai nopietnu pieeju tam, ko tu dari. Patiesībā es pat teiktu, ka dažkārt nu, ne visa varbūt koncerta laikā tas tā ir, bet bieži vien šie te tuvie un mazskaitlīgie koncerti, kur ir varbūt daži desmit cilvēku, jā, kur tu pats esi varbūt radījis šo te atmosfēru. Un, kad tu saproti, tu esi uz plaukstas, viņi ir pat grūtāk izpildāmi nekā tie, ja tu zini, ka publika atrodas 100 metru attālumā, un tu viņiem var pamāt, jā, viņi to redzēja, tu tur ej un dziedi jaudīgas skaņdarbas, jā. Nu, katrai vietai un uzstāšanās reizē, protams, ir sava atbildība, bet par sarežģītību un tādu katras nots un nianses sajūtu, protams, nelielā koncertā, kur tu esi uz plaukstas, ir nu, cita sajūta. Tur ir cita atbildības sajūta. Labi, jūs sakat atbildības sajūta. Skaidrs, ka jūs esat profesionāļi, un tas ir arī darbs mūzika. Bet vai jums šī te muzicēšana publikas priekšā arī sagādā pašiem tādu prieku un nu, tādu kā terapija, vai to jūs atstājat nu, klausītājiem? Nu, protams, ka tas tā ir savādāk. Mēs ar to nenodarbotos tik daudz gadus, sevišķi Vigo. Viņam vairāk to gadu skatos, bet nu, tu arī liekas, gluži ne pirmo gadu. Jā, bet ir, man liekas, ka ikvienā jomā vienalga, lai ko tu darītu, vai mākslā, mūzikā, vai kādā tehniskā jomā vienalga ir svarīgi, lai tev izdotos, tev ir jāpatīk tam, ko tu dari, un tā kā, nu, vecs teiciens, un droši vien visiem zināms, bet, nu, atrod nodarbošanos, kas tev patīk, kas ir tavs hobijs, un tev nebūs jāstrādā. Vai arī gluži pretēji, tu strādās 24 stundas dienā. Vai arī, jā, nu, tas ir pa mums drīzāk, jā. Bet, ja tas sagādā prieku, tas, tad tu neskaiti stundas, un
patiešām tas tā arī ir. Es savas dzīves laikā esmu saņēmis neskaitāmas vēstules un saticis ļoti daudz cilvēku visā plašajā pasaulē, kuri man ir stāstījuši par to, kā mūzika viņiem ir palīdzējusi un ļoti bieži arī, kā mūzika ir savedus kopā cilvēkus, kas ir izveidojuši vēlāk ģimeni. Un, jā, un tas arī ir viens no piemēriem tam, ka mūzika ir kaut kas līdzīgs gaisam, ko mēs ielpojam. Nu, protams, dažkārt gadās ielpot arī pa kādam puteklim, pa kādai nevērtīgai vai pat indīgai devai, bet tomēr gribētos ticēt, ka cilvēki jau prot nošķirt mūziku no tā, kas skan vispār pa radio, televīzijā, internetā un katrs atrod. Un šobrīd jau ir tā iespēja, tā noslāņošanās un muzikālās gaumes ir tik daudz, un cilvēki, kas izpilda katras gaumes vēlēšanās, arī ir tik daudz. Jums šobrīd ir tā unikālā iespēja noteikt to, kas skanēs nākamā dziesma Rietumu radio ēterā. Viena no tām dziesmām, par ko runā Igo, es, protams, nerunāju par Igo 80. Gadu zelta fondu, ko nu jau droši vien, ka ļoti daudz latvieši ir ar mācu pieniezīduši, jā, daudz dziesmas zina jau paaudzes un dzied no jauniešiem līdz pat vectētiņiem, vecmāmiņām, kas zina. Bet viena no tādiem mūsu kopīgi radītiem, viens no mūsu kopīgi radītiem skaņdarbiem ir tāds, par kuru tu teici par to, ka cilvēki ir varbūt satikušies šo dziesmu, dzirdot, viņiem tā ir svarīga un nozīmīga, un mums ir bijuši tādi gadījumi ar dziesmu Nojausma, kura ir viena no šī iepriekš minētā uguns cikla, kura ar savu tādu noskaņu vai ar savu vēstījumu cilvēkus acīm redzot uzrunā, jo tā ir viena no tām, ko cilvēki arī ir lūguši atskaņot daudzos koncertos un arī par ko mēs esam dzirdējuši tādas atsauksmes arī ir bijusi kā pirmā deja, cik es zinu, daudziem pāriem viņu kāzās. Tā kā varbūt Igo mēs varam nodziedāt šo nojausmu. Un droši vien, ja kādam telpa atļauj, var arī dejot līdzi. Jā. Nojausmu no uguns. Thank you.
mani tā garī tevi mierīgi un Man jau liekas, ka arī šī dziesma varētu būt pieskaitām pie zelta fonda. Ja negluši varbūt 20. Gadsimta, nesalīdzināsim kaut kādus laikus, bet nu 21. Gadsimta zelta fonds, tas ir pilnīgi noteikti. Skaista dziesma, milzīgs prieks, ka jūs šodien atradāt laiku ierasties arī Rietumu radio studijā, bet pirms mēs šķiramies, man ir jāvaicā, kur jūs dodaties tālāk, kur jūs varēs dzirdēt klātienē ne tikai caur radio ētera viļņiem. Lielā sastāvā būsim dzirdami 12. Jūlijā tukumā Durbes pilī. Durbes estrādē. Durbes estrādē piedošanā. Ā, Durbes pils. Varbūt Durbes pils. Vai ne? Jā, jā. Katrā ziņā tukumā, jā. Durbes pils. Durbe tur bija. Durbe, jā. Jā. Tukumā. Tā kā nesajauciet ar Durbi, tukumā tas viss notiks 12. Jūlijā. Nu, patiesībā grafiks ir diezgan pilns līdz pat novembrim, decembrim. Dod Dievs mums visiem veselību, dod Dievs izturēt šo grūto laiku visai pasaulē, vienam otru stiprināt un klausīties labu mūziku, tas noteikti palīdz. Tieši tā. Jā, laba mūzika noteikti palīdz. Vēl viens jautājums, labi, par Jāni es zinu, viņu var sastapt tepat Liepājas ielās, viņš ļoti bieži pastaigājās, mēs esam samājušies, bet Igo, tev arī ir kāda īpaša vieta, kur tevi var sastapt. Jā, šobrīd līdz 10. Jūlijam esmu Jūrkaunē un top kārtējā Jūrkaunas plenēra, nu jau 11. Pēc skaita darbi. Mākslinieki strādā un 10. Jūlijā aicina visus uz Jūrkaunas tautas namu, kur tiks atklāta šī gada plenēra izstāde. Droši vien kāds darbiņš tradicionāli aizceļos arī uz Zaķkrogu Jūrkaunē. Katrā ziņā pulksteni 12. Nemainīgi 10. Jūlijas plenēra noslēgums un izstādes atklāšana Jūrkaunē. Tas ir par šo laiku. Bet esmu bieži sastopams un, lai cik tas nebūtu dīvaini, vadu ekskursijas topošajā mūzikas un mākslas centrā Ceplis, kas atrodas pie Lielupes krastiem, Bauskas novadā. Sekojiet līdzi notikumiem, Facebookā var atrast arī informāciju, kas ir pietiekami izsmeļoša šim brīdim, jo mēs organizējam arī workshopus un dažādas interesantas citādākas nodarbes, kur cilvēkiem iepazīt šo te interesanto un nedaudz aizmirsto vietu Latvijā. Nu ko, galā jūs var noteikti sastapt arī koncertos, ja ne varbūt atnākt un parunāties, tad vismaz baudīt brīnišķīgu mūziku, jo kā mēs noskaidrojām, mūzika tomēr palīdz, ja tā ir laba mūzika. Jūsu gadījumā par to nav nemazāko šaubu. Liels paldies, ka jūs bijāt šodien Rietumu radio studijā. Paldies. Pareizs laiks ir 10 minūtes pirms pulksteni 7:00, lai jums brīnišķīgs šis piektdienas vakars un lai skaista nedēļas nogali un viss pārējais laiks. Paldies!